Secinājumi mums, principā, ir skarbi. Ir salaists grīstē, jautājums mūžīgais, no kura gal sākt? Grīstē jau tika salaists tad, kad mēs atļāvām izveidot vairāk kā 700 studiju programmas un gandrīz 60 augstskolas. Kopš tā laika jau tā virzība uz pašreizējo situāciju bija praktiski nenovēršama. Praktiski tas ir tāds klasisks ekonomikas grāmatu piemērs par citroniem lietot auto tirgū. Ir lietota auto tirgus, kurā tiek pārdoti gan ļoti kvalitatīvi, gan arī avarējuši un noslīkuši auto, kas kaut kur ir saķibināti, salaboti un atjaunoti un no ārpuses izskatās kā jauni. Šādus auto ekonomisti dēvē par citroniem. Pieņemsim, ka sākotnēji tirgū puse no auto ir kvalitatīva un to vērtību pircēja acīs ir 10 000 eiro. Puse auto savukārt ir šie citroni. Nu, tad to vērtība ir attiecīgi zemāka, 4 000 eiro. Galvenā pircēja problēma ir, viņi nespēja atšķirt, kurš ir labais auto un kurš ir citrons. Līdz ar to daži pircēji šajā tirgū nepirks nevienu auto. Savukārt atlikušie pircēji novērtē varbūtību iegādāties labu auto. Šajā gadījumā šī varbūtība ir 50%. Viņi riskē, piedāvājot vidējo cenu no labā auto un citrona, šajā gadījumā 7 000 eiro. Bet kvalitatīvā auto pārdevējam tādā gadījumā nav nekādas motivācijas vairs pārdot savu auto zem tirgus vērtības. Līdz ar to labo auto pārdevēja no šāda tirgus ies prom. Tajā paliks tikai citrona pārdevēji. Arī pircēji ātri saprotot, ka labas kvalitātes auto šajā tirgu nopirkt nav iespējams, mazinās savu piedāvāto cenu. Rezultātā mēs iegūstam tirgus līdzsvaru. Tiek tirgoti zemes kvalitātes auto, citroni par zemu cenu. Pircēji, kas grib nopirkt kvalitatīvu auto un arī pašiem kvalitatīvu auto pārdevējiem, iespējas ir jāmeklē ārpus tirgus. Līdzīgas norises izskatās ir vērojamas arī mūsu izglītības tirgū.